Labrīt visās sēžu zālēs, kur šodien notiek tests, kur mēs izmēģinām jauno e-saimu, jauno sistēmu. Latvijas parlaments ir kļuvis par vienu no pirmajiem pasaulē, kas ir gatavs strādāt pilnībā attālināti. Lai pieņemtu lēmumus, deputātiem vairs nav fiziski jāatrodas saimes telpās. Šāda iespēja paver jauns, tieši Latvijas parlamenta vajadzībām izstrādāts tehnoloģiskais risinājums – e-saima. Mēs tiešām jūs apsveicu, ka mēs esam saņēmušies, pārvarējuši paši sevi, pārvarējuši kaut kādas birokrātiskas grūtības, kas varbūt ceļā ir bijušas, un ka mēs veiksmīgi strādāsim šādā formā un spēsim pieņemt mūsu valstī sabiedrībai svarīgus lēmumus. Jaunā platforma ļaus saimes sēdes noturēt, deputātiem strādājot savā datorā no jebkuras vietas pasaulē. Labdien, godātie kolēģi! Es jūs sveicinu no Liepājas. Ja būs nepieciešamība ārkārtas sēdes arī turpmāk novadīt, tad mēs to varēsim darīt neatkarīgi no tā, kurā vietā atrodamies. E-saima nodrošina drošu deputātu autentifikāciju, kā arī iespēju debatēt un balsot. Attālināto sēžu norisē tiešsaistē varēs sekot arī ik viens interesents. Lai saimes sēde varētu notikt attālināti, deputātam nepieciešams e-paraksts personas identificēšanai, kā arī dators ar internetu pieslēgumu, mikrofonu un videokameru. Liels paldies gan izstrādātājiem, gan arī visiem deputātiem, kur apzinīgi ir sagatavojušies sēdēji ar e-parakstiem un atbalsta to, ka mēs strādājam 21. Gadsimtam atbilstošā formātā. Paldies! Manuprāt, Rīgas ir ļoti intuitīvs un ļoti labi izstrādāt, un es domāju, ka šis Rīgas tiešām nodrošina iespēju ātri reaģēt tādās ārkārtas situācijās, kādu mēs nu pat piedzīvojam. Paldies! E-saima izstrādāt ārkārtas režīmā tikai dažu nedēļu laikā, atbildot uz COVID-19 krīzes izraisītajiem pulcēšanās ierobežojumiem un nepieciešamību pāriet uz attālinātu darba režīmu. Parlamentam ir jāspēj efektīvi strādāt un pieņemt lēmumus arī krīzes apstākļos. Valstī izsludinātais ārkārtējais stāvoklis un nepieciešamība darbu veikt attālināti arī radīja nepieciešamību parlamenta darbu pārorganizēt attālinātā režīmā. Tādēļ tika pieņemts lēmums ieviest e-saimu. Viens no projekta izaicinājumiem bija ātrums, jo situācija, lai parlamenta darbs netiktu paralizēts, prasīja, lai risinājums tiktu ieviests maksimāli ātri. Jauno e-vidi, kurā strādās deputāti, pēc saimes pasūtījuma izstrādāja uzņēmums Pirmais Sija. Pirmais Sija iesniegtais piedāvājums ieviest e-saimu ir drošs, vienlaicīgi deputātam ļoti ērti lietojams. Viņš simulē saimas sēžu zālē esošos pogu izvietojumus. Tāpat risinājumā autentifikācijas līdzeklis ir e-paraksts, kas ir šobrīd drošākais valstī esošais autentifikācijas līdzeklis. Es to redzēju kā superīgu izaicinājumu. Es to saskatīju kā super interesantu darbu, kaut ko kā palīdzēt. E-saima ir valstiski ļoti svarīgs rīks. Tas palīdzēs visai saimai, tas palīdzēs arī līdz ar to visai sabiedrībai. Šī krīze un šis konkrētais projekts, vai drīzāk projekta izvēles fāze, deva mums iespēju pieteikties. Normālā gadījumā tāds mazs uzņēmums kā mēs nevarētu piedalīties tādā līmeņa projektā. Es uzskatu, ka maziem uzņēmumiem nav jābaidās. Viņiem ir jāpiesakās, jāpiedalās, bet no valsts savukārt mēs sagaidām un mēs novēlētu, lai arī nākotnē tā krīze ir beigusies, lai maziem uzņēmumiem ir lielākas iespējas. Veiksmīgi ir noslēgusies jaunās platformas testēšana, to ir izmēģinājuši arī saimes deputāti, un Latvijas parlaments ir gatavs pieņemt lēmumus strādājot arī attālināti.